Re, viss ēters ir te! Kultūras nozare bijusi viena no tām, kam nācies pamatīgi pielāgoties pandēmijas laika diktētajām drošības normām. Tie ir bijuši gan sūri, attālinātu mēģinājumu un tiešsaistes izrāžu un koncertu laiki, gan arī skatuves un skatītāju zonu pārveidi, lai tie atbilstu drošas darbības nosacījumiem, nemaz jau arī nerunājot par izaicinājumiem amatieru kolektīvu pastāvēšanai kā tādai. Tagad kārtējās izmaiņas paredzētas no 11. oktobra, kad saskaņā ar valdībā nolemto sāksies spēkā jauni nosacījumi kultūras pakalpojumu sniegšanai telpās. Tas būs iespējams tikai ar sertifikātu, kas apliecina vakcināciju pret COVID-19 izslimošanu vai negatīvu testa rezultātu. Kā uz kārtējo koronavīrusu vadīto darba sezonu raugās kultūras nozare, to pārunāsim ar ministru Nauri Puntuli. Labrīt! Labrīt! Nu, tā nu sanāk, ka mēs esam spiest runāt par koronavīrusu vadītu darbu sezonu, lai kā cerējām, ka līdz rudenim būsim tikuši ar to tik tālu galā, ka varēsim daudz brīvāk justies un tomēr ierobežojumi pastāv un arī limiti ir jānosaka kaut kādi, lai sevi pasargātu par šīm drošības normām, kas ar 11. oktobri būs spēkā citādā kārtība. Nozara gan ir pieradusi pie dažādiem formātiem, gan zaļi, gan dzelteni strādāt, bet kā būs, kā jūs uzskatāt, kā tiks galā ar šo sertifikātu prasību visur? Es domāju, šīs pārmaiņas būs ļoti nemanāmas, kā jūs teicāt, nozare ir pieredusi strādāt tā devētajā zaļajā un dzeltenajā režīmā. Un tas, ko es vēlos teikt, ka manuprāt, tā sabiedrības daļa, kura apmeklē kultūras pasākumus un kultūras iestādes, ir tanī procentā, kas ir vakcinēta sabiedrības daļa. Kā ir ar šo kultūras pasākumu? Kultūras pakalpojumu sniedzēju daļu, vai tā arī ir lielākoties vakcinēta daļa? Jā, protams, es domāju, ka kultūras nozarē strādājošie varētu būt no zināmā mērā paraugs citai pārējai sabiedrībai, jo vakcinācijas procents ir ļoti augsts. Skaidrs, ka tas COVID-19 ir bijis no finansiālā aspekta ārkārtīgi izaicinošs, arī katra tā pārmaiņa ir prasījusi pielāgoties un bieži vien tā ir bijusi runa arī par papildu naudu. Droši vien kaut kā varbūt jāsadala pa jomām, nezinu, teātru, koncertu zāles, muzeju. Kā jūs teiktu, kā šobrīd ar finansiālo nodrošinājumu ir? Ar finansiālo nodrošinājumu šobrīd viss ir kārtībā. Man nav nekāda signāla, ka kādai no institūcijām būtu finansiāls problēmas. Institūcijas pašas jau vasarā radīja šo mehānismu, ja precīzi izskaidroja, cik kurai institūcijai nepieciešams papildus finansējums. To mēs arī valdībā ieguvām, tā kā finansiāli institūcijas ir nodrošinātas. Vēl pie šī rekomendācija, pie jūsu rekomendācijas atgriežoties iedzīvotājiem, kas apmeklē kultūras pasākumus, arī zaļajā režīmā, tomēr lietot mutes un sejas aizsargu, ja masku vienkārši tautas valodā, kas būtu labas gribas žests, kā jūs esat teicis, bet kā būs ar šī sekošana šim žestam? Jūs domājat, daudzi varētu atsaukt? Jā, pēc šī man uzaicinājuma es pats apmeklēju divas pirmizrādes Nacionālajā teātrī un Dailes teātrī un jāatzīst, ka šķiet, ka es biju vienīgais, kurš bija šīs izrādēs lietojot sejas masku. Es jau tādu skatījumus uz sevi vērstus kā aizdomus. Tas jau droši vien ministrs nevakcinēts atnācis. Nē, es sajūtu uz sevi skatījumus tādus mazliet, jā, te no viņš ir, tas ir viņš, kurš mums tagad aizliegs apmeklēt pasākumus zaļajā režīmā. Tas ir viņš, kurš mums radīs atkal grūtības vai šķēršļus. Es raudzītos patiešām uz šo, aicināt raudzīties mazliet savādāk. Mēs esam daudz diskutējuši par obligātumu, par aizliegumu un par tādām lietām. Šī būtu tā reize, ka mēs varētu patiešām parādīt vismaz kultūras nozarē savu solidaritāti medicīnas darbiniekiem, tiem ārstiem, kuri ikdienas cīnās par mūsu veselību, par mūsu dzīvību. Jā, tas pavisam skaidrs, bet tā pašā laikā var noteikti arī psiholoģiski saprast to cilvēku vēlmi, kas ir apzinīgi laikus vakcinējušies, lai viņiem būtu mazāk ierobežojumi, tādu just iekšēju nevēlēšanos atgriezties pie šīs. Jā, es arī saprotu šo psiholoģiju, jo, teiksim, kā ir lielākā daļā Eiropas valstu, sejas masku nesāšana iekštelpās ir obligāta. Arī tad, ja šie cilvēki ir vakcinējušies un dažās valstīs, kur vakcinācijas procents, jeb saslimšanas procents, ir krietni zemāks nekā Latvijā, joprojām rekomendējošā raksturā tas tiek piedāvāts lietot šīs maskas. Tādēļ var saprast arī tos ļaudis, kur varbūt baidoties, ka arī Latvijā šī prasība kļūs obligāti, saka, kamēr vēl var, tikmēr izmantosim brīdi un iesim bez tām maskām. Taču es varu teikt no savas šīs pieredzes pēc šo divu izrāžu noskatīšanos, tas diskomforts, ko sagādā šī maska, ir salīdzinoši ļoti niecīgs nekā tas ieguvums, ko mēs varam tādā veidā pasargāt kaut vienu cilvēku veselību vai dzīvību. Vēl viens būtisks jautājums šobrīd, protams, ir nākamā gada budžets.
Par kultūras nozarei atvēlēto naudu, ja runājam, kā jūs saredzat, vai tur kaut kādas cīņas vēl paredzētas, jo skaidrs, ka katrs cīnās par savas nozares cilvēkiem, un vai jūs redzat, nu, ka tā ir tāda viena nozara, kas tieši tikpat svarīga ir, kā, piemēram, šobrīd veselība, ja, par kur droši vien cilvēkiem varbūt primāri uzreiz nav šaubu, ka tur vajag to naudu daudz? Skatoties uz budžeta veidošanas procesu, es patiešām šobrīd varu justies pēc labi padarīta darba ar tādu zinām gandarījumu, jo tas pieaugums, ko mums ir ministrija izdevies panākt kultūras nozarē, ir patiešām iespaidīgs, es pat teiktu, zināmās pozīcijās līdz šim nebijis. Un man ir gandarījums, ka valdība kā komanda strādājot kultūras nozara nav atkal atstājusi kaut kur pēc tāda pārpalikuma principa, kā tas nereti ir bijis, vai tādā, kā es mēdzu teikt, barenīt statusā. Kultūras nozara ir ļoti zolīts budžeta pieaugums, 30 miljonu nākamajā gadā. Visas pozīcijas, kuras es biju izvēlējis kā prioritāras, ir ieguvuši ļoti zolīti finansējumu pieaugumu, tostarp arī atalgojumu pieaugums kultūras nozarē strādājošiem. Es paskatījos tādā pārskatāmā pagātnē, un es neatradu nevienu gadījumu, kur 3 gadu laikā būtu šis finansējuma pieaugums bijis 8 miljoni katrā no reizēm. Tad 3 gadu laikā 16 miljoni papildus pieaugums darba algām. Es tiešām tādu neko līdzīgu iepriekš neatradu. Esmu gandarīts. Ar ko jūs skaidrojat, ka tieši šis gads ir tas, kad izdodas beidzot? Iespējams, spēļot pēc vairāk gadu prasīšanas un runāšanas, sasniegt tomēr šādu atsaucību no partneriem, kad šis tiek, tas jau, protams, nav vēl līdz galam nolēmts, taču tiek iezīmēts budžetā. Jā, kā es minēju, tas nav tikai šis gads, arī pirms 2 gadiem man stājoties amatā pie mana pirmā budžeta, jau tad man izdevās panākt atalgojumu palielinājumu vairāk kā 8 miljonus. Pagājušā gada budžetā mēs bijām visi patiešām solidāri pret medicīnu un izglītību, un šogad jā, kā tādā labā komandā mēs skatījām visas nozares, tostarp arī kultūras nozara, kā līdzvērtīgu partneri, kā līdzvērtīgu tautsaimniecības nozari. Par šo augu pieaugumu jūs pieminējāt, uz ko tas precīzāk attieksies, uz kāda veida, tas droši vien, ka par vidējiem skaitļiem var runāt, jo tas atšķirsies, es pieļauju, no iestādes uz iestādi. Jā, tieši tā, šis alga pieaugums attiecas uz pilnīgi visiem kultūras nozarē strādājošiem, kas ir valsts kultūras nozarē strādājošie. Vidēji šis atalgojuma palielinājums ir 110 eiro uz personu, taču uz darbinieku, taču katras iestādes kompetencē būs tad izvērtēt, kā šo algu sadalījumu iestādes robežās regulēt. Gan muzeji, gan teātri. Pilnīgi visi. Jā. Vēl viena tāda būtiska iniciatīva, par kuru arī šķiet ilgi iepriekš ir nozara runājusi, ir par to, ka grāmatām periodiskajiem izdevumiem beidzot piemēros PVN samazināto likmi 5%. Nu, kā jūs teiktu, tas ir tāds labāk vēlāk nekā nekad, ka tomēr to ir izdevies sasniegt? Es uzskatīju šo par vienu no mūsu šī budžeta arī lielajām uzvarām. Jo, ja es runātu par prioritātēm, tad prioritāte numur 1 man bija atalgojuma palielināšana, un prioritāte numur 2 bija nacionālā identitāte, kurā bija 3 sadaļas – dziesmasvētku process, nacionālā grāmatniecība un nacionālais kino. Tā kā es esmu gandarīts par šo, ka nacionālās grāmatniecības kontekstā mēs beidzot šo esam atrisinājuši un šo soli spēruši. Jā, un grāmatu, respektīvi dziesmasvētku procesam arī šīs finansējums arī ne dziesmasvētku gadā. Jā, tik liels valsts atbalsts dziesmasvētku procesā gadā, kas no dziesmasvētku svētku gads. Nu, arī es iepriekš skatoties nekad vēl nebija tāds bijis. Tā kā. Bet kā šī nauda sadalīsies tālāk? Kā tā nonāk pēc tam pa apakš līmeņiem? Šī attiecībā par dziesmasvētkiem šo naudu tad sadalīs Nacionālais kultūras centrs, kurš tad ir galvenais process virzītājs dziesmasvētku kontekstā. Tur būs gan pasākumiem, kas ievadīs šo, sagaidīs šo dziesmasvētku 150 gadi, tātad reģionāli pasākumi. Tur būs gan arī, ja var tā teikt, naudas balvas dziesmasvētku kolektīviem tiešā veidā un dažādi mehānismi. Un vēl mēs varbūt esam mazliet pazaudējušies dažādos lēmumu vēstures līkločos attiecībā uz akustiskās koncertzāles projekta tālāko virzību. Vai tur kaut kas ir tapis skaidrāks un kādā etapā tas pat labi ir? Kur esam, jā. Jā. Kur bejām? Es atgādināšu, ja, ka vairāk kā pirms gada valdība pieņēma lēmumu par koncertzāles būvniecību Elizabetes ielā 2. Daļa no sabiedrības nebija apmierināta ar šo lēmumu, pieprasīja, ka tas nav pietiekami diskutēts, ka varētu skatīt alternatīvas. Un es arī uzdevu arhitektu savienībai nākt ar alternatīvu risinājumu, piedāvāt
līdzvērtīgu vai labāku novietni, ar ko Arhitektu Savienība arī šo uzdevumu uzņēmās un veica. Un šobrīd mēs šīs piedāvātās novietnes vētām. Tātad, kā jūs zināt, pirmajā trīniekā bija Rūpniecības preču tirgus kongresa nams un Andrejos. Rūpniecības preču tirgus šķiet jau ir atkritis, jo Rīgas domē tur ir citi plāni. Šobrīd ir gatavs padziļināts pētījums par kongresa namu. To mēs vētīsim šonedēļ, un pēc tam sekosim tālāk, bet es vēlreiz uzsveru, ja šīs alternatīvas neizrādīsies labākas un negūs lielāku vai sabiedrības atbalstu vai kā citādi nebūs rentabls, mēs virzīsimies tālāk pie Arhitektu Savienības izvirzītā otrā trīnieka, kur joprojām ir Elizabetes iela 2, AB Dambis un Raņķa Dambis. Tā kā mēs nepaliksim bez koncepcijas. Kas ir laika rāmis, kad ir jābeidz vētīt? Kad mēs zināsim, kura tad būs tā vieta? Attiecībā par Elizabetes iela 2, Es esmu saņēmis daudz pārmetumus, ka process ir bijis pārāk straujš un pārāk maz izdiskutēts. Es varbūt domāju savādāk, jo 33 gadus esam par to diskutējuši, bet lieta kārtība prasa, lai mēs to darītu šobrīd tā, kā to vēlas redzēt sabiedrība. Tas nozīmē, ka šogad... Ka nevar zināt, kad būs gala lēmums. Mēs nevaram zināt, kāda būs rezultāti, piemēram, par kongresa namu. Ja mēs visi secināsim, ka kongresa nams ir ideāla vieta, un ja raugāmies no sabiedrības atbalsta, tā viennozīmīgi būtu vieta, kurai būtu paredzams viss viennozīmīgākais sabiedrības atbalsts. Taču ir daudz citas lietas, kas neļauj mums teikt hop, kā piemēram Arhitektu Savienības paziņojums vai lēmums, ka koncertu zāli šeit ir iespējams uzbūvēt tikai samazinātā apjomā, ko neatbalsta muzikas pasauli. Tā kā mēs to vētīsim, ja izrādīsies, ka to var izdarīt, tad mēs jau padziļināt iesim kongresnamā, ja ne, tad iesim secīgi nākamajās iespējamās lokācijās.